esam Malaizijā. Lūk, tas ir lietus. Ejam pa ielas malu uz kafejnīcu, mēģināsim atrast savādāk ēdienu. Ēdiens ļoti atšķirās, ēd visu, kā lai pasaka, ļoti liela vienveidība plus nenormālās ēdiens. Un viss ir tā kā pusfabrikāta formā, tā dzīvo normālie parastie cilvēki, bet mēģināsim atrast citu variantu. Kāpēc to rādu? Lai visi tie, kas domā kādreiz braukt uz Āziju, redz realitāti. Realitāte ir šāda. Nu, tas arī šādi ir visur. Tas ir normāli. Nu, es vienkārši eju un parādu, kāda ir parastā cilvēku dzīve. Šeit ir, kur iet pa maliņu, tas man patīk. Un tā mēs virzamies. Šeit ir ļoti tīri, kā redzat. Viens ir izveidojis apstādījums. Ielas ēstuves. Lūk, beidza tirgot. Aizgāja mājās. Neviens neiet ar kājām, protams. Šeit ir. Un tā kā ir. Braucām ar domu, ka šeit būs kaut kas vēu. Vēu nav. Un tāpēc mēs nolēmām vienkārši virzīties uz vienu no kafejnīcām, kura it kā ir daudz maz izskatām. Nezinu, Malaizijā cilvēki dzīvo vēl vienkāršāk. Šeit ir, protams, cita reliģija. Mēs domājam, ka šeit ir bišķi savādāk, bet nē. Āzija paliek Āzija. Tas ir jāsaprot visiem tiem, kas šeit brauc. Šeit viens beidzas tirgot. Šādas ir ielu kafejnīcas. Lūk. Visur karodziņi. Šeit laikam kādām piegriezās gulēt uz matraci. Tur ir kafejnīcas, bet viņas nestrādā. Šeit viss rulē. Šeit ir veikali. Bet mēs gribam ēst. Ienācām kaut kādā superveikalā. Mums tagad baigi liek testēt šīs visas kafejas. Bet praktiski, šeit ir visādi tādi brīnumiņi. Kaut kāds ziepes. It kā smaži, man liekas, ka tas ir kaut kas saistībā ar arabu veikalu, tāpēc, kad vai. Mēs vienkārši ienācām, lai air kondicionierī pastāvētu. Un kas tad te ir? Visādi brīnumiņi. Bet tur bija dīvainākais. Sezamā kaut kāds. Viņu 4 šitie te ir 1 eiro. Mandels kaut kādā tādā sezama pastā iekšā. Super, to var mēģināt. Pārsteidz 19, tas ir cik? 4-5 eiro kaut kāds mandels šitādā iekšā. Mandels visā, kā jūs gribat. Un visādas tādas 20, tas būs cik? 5 eiro. Kaut kāda kastīta ar mentu iekšā. Nezinu. Žēl man par to visu pēc šitādām cenām. Protams, šitās šokolādes. Beļģijas šokolāde. Бельгия, шоколада. 26, это сколько евро? Разделяем на 4. Дали это 4. 7, 4, 28. 7 eiro. Tur bija daudz smaržu saistībā ar šo koku. Es nefilmēju, tāpēc, ka viņa sākā visu dot ēst, dzert. Mēs dodamies citīgi uz savu restorānu saucamo.
Šeit ir pārā tādu ļoti labu ielu, tas jau ir labi. Viss ir aizvērts. Kofija, tī beiguši. Viss ciet. Jā, šeit ir kaut kāda savādāk pasaulīte, bet nu. Un tur tālāk mēs skatāmies bifeļganās. Pelēkā krāsā. Viņas ir baigi dziļi kaut kādā, nezinu, tā kaut purvs kaut kāds. Iesim testēt šeit baigi labās atsauksmes. Nē, bet ir free kartupeļi un bez tām sarkanām visām piedevām. Paskatīsimies, cik adekvāti cenas. Jūs šeit izvēlaties, viņi vienmēr baigi bļauj. Kaut kādas zivis un šitādas. Es sapratu, ka šeit uztaisīs jums viņas. Vēl pilns ar zivīm, bet mēs gribam vienkārši free kartupeļus. Šeit ir izdomājuši uz to visu. Uztaisīt vēl biznesu. Daliet 4 un tad jums sanāks cik eiro. Vau! Šitas sarkanais vispār nav ēdams. Tāpēc, kad jūs to nespēsiet vienkārši ēst. 65 dalam ar 4. Viss kāja vienkārši ar īsiem. Nu, cenas pietaudiet. Vienkārši wow. 65. 16 eiro vienkārši viss kāja. Šeit tā ir. Nu, vēlies, ko izvēlies. Jā, cenas mūs šokē. Makaroni. Gandrīz 9 eiro. 9 eiro spageti ar sīru. 9 eiro. Atgriežamies no kafēnītes. Šeit būrī sēž 3 kaķi. Nezinu, neredzat. O, tur vēl ir. Un tieši nākot atpakaļ mēs konstatējam, viņi ir iekšā būrī. Они в клетке все. Ej, tur ir pilns būrs ar viņiem. Un viņi visi ir tādi bišķiņ briesmīgā paskatā mūsu sapratnē. Mēs tieši konstatējam, ka mēs nekur neredzam suņus. Bet katrā mājā un viss kaut kur ir kaķi tādi. Tad mēs sākam domāt jautājums kolēģiem, kas ir bijuši tādās valstīs. Viņiem ir kaut kāda īpašā attieksme laikam pret suņiem. Nu, bēdīgs skats atkal, bet wow, šitan baigajās krutais restorāns ārpusē. Jā. Izskatās, protams, tikai vietējie tur sēž. Jo man liekas, ka mēs esam vietā, kur eiropiešu vispār nav. Kaut kā mēs vienu pāri tur ieraudzījām un gribējām domāt, ka viņi spāņi, bet, nu, man liekas, nē, lūdzu, vietējais veikaliņš. Kas te vēl ir? Nekas te nav. Rīt mainam dislokācijas vietu un brauksim uz centru. Vakar gājām uz to pusi un šodien ejam uz veikalu pēc ūdens. Un tā te ir aizmirst, kur ir veikals kaut kur tur tālāk. Pastaigāsimies uz otru pusi. Un tur meitene tirgo, es nezinu, cik viņai gadi, 12, un tirgo ananās. Reku vēl staigā. Vienkārši brīvi iet. Nav nekāda baigāta kontrola viņiem. Lankavijas salas centrā. Dzīvnieki šeit ir. Pārvācāmies uz civilizāciju, lūk, mūsu viesnīcu. Oi, te viens atpūšās. Nu, welcome to civilization, ja? Es jau visu šeit paskatījos. Bet, nu, iepriekšējo numuriņu neuzņēmām, jo nebija ko uzņemt. Un kas tad ir šeit? Mīļotais kanāls ar mūsu mazajiem dzīvajiem draudziņiem. No augšas izskatās bišķiņ savādāk.
Baigi lielais numurs. Un vai. Man patīk laikam tomēr civilizācija. Lauki ir forši, bet ne Malaizijā. Uz Malaiziju devāmies apzināti un vairāk iemeslu pēc. Un pirmkārt jau tāpēc, ka šeit nav vajadzīga vīza. Otrs iemesls – no šejienes mēs varam nokļūt uz Taizemes tālāko dienvidu punktu. Mēs brauksim uz salu, kas ir ļoti populāra pēdējos gados un skaitās viena no Taizemes skaistākajām salām. Tieši šī iemesla pēc mēs šeit par atpūtu pludmalēs aizmirstam. Tuvojās jaunais gads un cena politika Malaizijā tieši uz šo brīdi ir ļoti, ļoti augsta. Ja šeit notiks nacionālajie svētki, pastāv ļoti liela iespēja, ka jūs viesnīcu vispār varat šeit nedabūt. No izklaides iespējām šeit ir ļoti populārs debesu tilts un arī 7 aku ūdenskritums, kas atrodas džungļos. Ja jūs braucat uz Trošu tiltu, jums 2 stundas būs jāpagaida rindā, lai jūs tiktu kabīnē. Un arī ir vajadzīgi ļoti labi laika apstākļi, lai vispār kaut ko ieraudzītu. Bet ja jūs braucat uz ūdenskritumu, jums ir jāsaprot, ka jums būs jāveic ceļš cauri džungļiem. Un ūdens nebūs silts. Tāpēc ir iepriekš jāizvērtē, par ko jūs esat gatavi maksāt. Un, protams, jums ir jāizvērtē tāda iespēja, kā līdz turienei nokļūt. Un uzrodas vēl viens jaunums, kā Malaizijas virtuve. Tieši tāpēc mūsu turpmākās viesnīcas tiek izvēlētas ņemot vērā konkrētu stratēģiju. Mēs gaidām pēdējā brīžu momentu, kad tiks pārdoti paši pēdējie numuri pa adekvātām cenām. Bet galvenais nosacījums tomēr tiek vērsts uz brokastīm, kurās jūs varat izvēlēties ēdienu. Izklaide ir laba lieta, bet bez ēdiena galīgi nekā. It sevišķi, ja jūs pēdējās 3 dienas dzīvojat ūdens, šokolādi un ananās. Tāpēc mēs labāk priekšroku dodam labai viesnīcai un ļoti labām brokastīm. Bijām Nomalē, tagad esam pilsētas centrā, bet kopējais skats mūs īpaši neiespaidoja. Skatās, ka šajā salā sen nav bijušas nekādas investīcijas. Cilvēki dzīvo ļoti vienkārši un izņemot bez nodokļu zonu un veikals šeit es neko neieraudzīju. Kopumā sala izskatās pat drusciņ nogurusi. Šī laikam būs tā centrālā iela. Droši vien. Jā, pilns ar veikaliem. It kā duty free, bet cik tur free? Un ko viņi tur tirgo, cik es skatījos šokolādi, alkohols un vispārējais. Tas, kas mums principā īpaši nav vajadzīgs. Alkohols, cigaretes, šokolāde, kafija, saldumi. Standarta tipa preces šajos veikalos. Mūsu pārsteigums bija, ka pat šī šokolāde mēdz būt 20 veidi. Tur ir kaut kāda blakus suņu patversme vai kas. Bet no 5 zvaigžņu viesnīcas ejot pa ceļu, jums ir jāpierod pie šāda skata. Un tas nav sliktākais variants. Tiem, kam ir grūti ar visu šo, būs grūti šeit. Mēnesis, 10 dienas neesmu pieredus joprojām. Trakāk nekā Taizemē. Taizemē tik traki tas viss nav. Tūlītās iepeldies, kur ir saule. Diezgan paliels, es jums teikšu. Ļoti graciozi. Mēs nomainām viesnīcu un pat nenojaušam, kāda piedzīvojuma mūs šeit sagaida. Bijām provincē un ieraugot pie baseina zīme, nekārtot dabiskās vajadzības baseinā, noņem pulksteni nepeldēt ar kurpēm, nepeldēt ar virsdrēbēm. Mums liekas, ka mēs visi esam jau redzējuši, bet nē, mēs kļūdījāmies. Viesnīcas ēka ir ļoti dīvaini konstruēta, jo, ieejot numuriņā, mēs
pat nevarējām iedomāties, ka mūsu sienā blakus gultei ir kaut kādas noslēpumainas durvis. Tikai no rīta mēs saprotam, ka mums ir kaimiņš, kuru mēs mostamies kopā, bet guļam atsevišķi, kā teica tajā dziesmā. Un kad arī pēc zoodārza apmeklējuma tu esi redzējis šīs dīvainās zīmes, tev liekas, nu visi, tev vairs nekas nespēs pārsteigt. Bet nē, iedzīvojumi tikai sāksies, jo turpmākās dienas mēs veltīsim pastaigām šajā zaļajā oāzē. Zaļā zona pilsētā. Tur bija varāns, kanāls apakšā, kur viņi dzīvo. Un tā, un pretī parks. Mūsu mazais draudziņš jāskatās uzreiz uz kokiem, vai vēl kāds te nesēž. Ja viņi mēstarīgi atrauj visu somas vaļā, visu, no šitiem esot baigi jāuzmanās. Bet, nu, tas laikam ir paēdz. Provodu. Tāds elektrības vats turčī. Re, kur vēl vesela ģimene. Cik daudz cilvēki Malaizijā iet ar kājām? Neviens. Un tie, kas nestaigā, var aiziet pēc tam pasportot. Vai te kaķis guļ? Nē, neguļ. Bļāviens! Viņš ir kādu metru garš. Suncīši staigā, un viņi ir baros un kaulaini. Nu, ziniet, nav tā īpaši forši. Bet, nu, pagaidām, jā, čupa ar suņiem. Wow! Ir ideālie laika apstākļi, un mums ir superīgākā pastaiga, jo visu laiku mēs pārsvarā sēdējam numuros. Viens laikam ieraudzīja varānu, tāpat kā es, izmet binoklu un aizmucis. Esam atnākuši līdz ostai, no kurienes kursē viss ūdens transports. Bet labajā pusē atrodas ļoti populārs turisma objekts – ērgļa laukums. Langkavī no malaiziešu valodas nozīmē brūnais ērglis. Un šeit jūs varat paņemt ekskursiju, izbraukt ar laivu, un jums iedos ēsmu, kur jūs metīsiet, un sarodās šie ērgļi baroties, un tādā veidā pavarot šos putnus. Bet mēs katru rītu, stāvot uz viesnīcas jumta, paskatījāmies, kā graciozi šie putni lido. Langkavī sala ir apvīta ar leģendām un mītiem. Viena no bēdīgākajiem ir par meiteni Masuri. Viņa dzīvoja līdz 1800. gadam. Vietēji uzskata, ka Masuri ir bijusi reāla persona. Dažas leģendas versijas stāst par princesi Masuri, taču patiesībā tā nav. Viņa bija vienkārši meitene, imigrantu meita no Puketas salas Siāmā. Viņa bija salas skaistākā meitene un apprecējās ar karotāju Van Darusu. Toreizējās salas ciema, teiksim, mēra brāli. Kādu dienu viņas vīrs devās karā pret Siāmas armiju. Kamēr vīrs bija prom, Masuri sadraudzējās ar ceļotāju, kurš ieradās salā. Taču tās bija draudzīgas attiecības, bet visas sievietes uz salas bija tik ļoti greizsirdīgas par viņas skaistumu, īpaši greizsirdīgi bija ciempriekšnieka sieva, ka viņas sāka izplatīt baumas, ka Masuri krāp savu vīru. Tajā laikā tas bija liels noziegums, par kuru draudēja nāvesods. Princese vainu neatzina, bet vietējie iedzīvotāji viņai piesprieda nāvesodu. Šī nāvesoda izpilde bija ļoti nežēlīga. Meitene tika piesieta pie staba un vairākas nedēļas turēta karstā saulē.
Pēc tā, izmantojot tradicionālo dunci, meitenei tika izdarīti vairāki dūrieni, bet neatkarīgi no tā, cik daudz viņi tos izdarīja, meitene nenomira, lai gan arī no tā ļoti daudz cieta. Viņa lūdzās un teica bendēm, ka tikai viņu senču duns spēs viņu nogalināt. Bends tā arī izdarīja. Paņēma dāvanazi, iedūra meitenei un beidzās viņas ciešanas. Viņa nomira, bet no viņas brūcēm sāk plūst balts asins, kā nevainības zīme. Ciemi iedzīvotāji šausmās saprata, ka sodījuši ar nāvi nevainīgu, taču bija jau par vēlu. Un ar pēdējo elpas vilcienu Masurī čukstus nolādēja salu un visus tās iedzīvotājus, un nepatikšanas, lai viņus pārņem līdz 7. paudzei. Vietējie iedzīvotāji patiesi tic leģendai un uzskata, ka lāsts beidzot ir beidzies pagājušā gadsimta beigās. Viņi apgalvo, ka kopš tā laika sala sāk mierīgi dzīvot un vairs nav notikušas nepatikšanas un traģēdijas, un ir sācis attīstīties turisms. Pēc Masurī nāves tik tiešām salu sāk piemeklēt ļoti daudz nelaimes. Sākās sausums, ugunsgrēks, Sijāmas armija iebruka, un tāpēc pie viņas kapja jūs šodien joprojām varēsiet redzēt vietējais iedzīvotājs, kas ļoti tic šai leģendai un baidās no princeses lāsta. Skaisti, skaisti. Bet reālā dzīve būs šāda. Ar to jums jārēķinās, ja jūs ceļojat šeit. Ja jūs gadījumā gribat tikt pāri ielai, jums ir jānospiež šis metāla klucis. Pārbaudām, strādā, nestrādā. Jā, strādā. No šādiem ir jāuzmanās šeit. Un re, kur viens ir izdzīts uz vietas guļ, un sākās kaut kāds cepīts, sākās lietus, visi ir aizņemti. Ar to, ka viens tur vienu baigi dzen. Un tā viņi te dzīvo. Tur ir pārciņš, šeit novirzās iela, un šeit ir it kā pilsētas zaļā zona, es saprotu. Šeit no rīta redzējām no balkona, ka lēkāja mērkaķi. No mērkaķiem mums teica visi jāuzmanās, ka viņi var būt agresīvi, viņi var raut visārā, un tas būtu mazākais, ka viņi izraut. Trakākais, ka viņi iekost. Bet šeit arī no kaut kurienes turienes man vakar pretī izlec arī varāns, un viņš šitam te kaut kur ielīd iekšā. Tāpēc mēs tagad intensīvi meklējam, lai viņu uzņemt, jo es, protams, negaidu, ka viņš šeit būs. Bet, droši, ka pirmo reizi, es zinātu. Es domāju, ka viņš vairāk baidās no cilvēkiem, nekā mums no viņu vajadzētu baidīties. Pilsētas zaļā ideja. Parks bija foršs, bet šeit ir tāda reālie zaļumi. Tā kaut kā. Mūsu viesnīca ir galā. Kaut kur turēs tiem kokiem. Un tālu nebija jāmeklē, kur sēž. Laikam tāpēc, ka lietus, viņi nav baigi aktīvie. Bet baigi mierīgie. Lietus ir, viņiem laikam ir augsts, viņi sačupojušies. Lūk mūsu viesnīca. Lūk sēž šie keksi. Lūk kanāls, kurā gan jau tusē tas čalis astēnais. Un tur ir pretī šis centrs. Un tur mēs gājām uz veikalu. Te ir viestāja ēstu un kaut kādas tītarvistas, ne kaut kādas tur. Šitās, kas pa ielu vazājās arī, nesaprot, neviens viņas neaiztiek. Un tā viņas te, tāda te dzīvīta, tāda interesanta. Re, kur mūsu mazais draugs iet pa koku vēl. Ej, tur nost! Mains, viņš ir liels! Viņš ir liels! Gandrīz metrs. Jo, viņš pa koku vēl rāpu. Šito es neesmu redzējis nevienā zoodārzā pat. Ātrums viņam ir baigais. Un nagi ir arī baigie.
Un nevar vispār ieraudzīt viņu. Baigi jāieskatās. Ja viņš nebūtu kustējies, droši vien, kad es viņu arī neieraudzītu. Nu, šitas dzīvo, lūk, šeit, tajā zaļajā zonā, kas pirmā dienā man pārbiedēja. Mūžā nebūtu iedomājusies, ka šis pa kokiem rāpo. Wow! Bet nu baigi skatās. Jā, galva grozi. Kā pielīmēts sēž. Trešo dienu meklējam šeit to gigantisko varānu un nevaram atrast. Jāiet šitā kafejnīca pārbaudīt. Šeit ir parks, un ja es atradīšu to zīmi parādīšams, parkā nedrīkst sadoties rokās. Es eju no aizmugurs, tāpēc, ka priekšā ir kaut kāds varāns vai suns. Un es it kā esmu paklausīgā sieva, kas velkās no aizmugurs visu laiku. Un blakus neiešu. Bet tas ir īslaicīgi, kamēr mēs šķerstos tad robežu. Vai nu nenonāksim džungļos. Re, kur ir tā zīme, jā. Nu, un ko tad nedrīkst darīt? Nedrīkst. Suņi nedrīkst. Ko tur nedrīkst vēl? Riteņi, mopēdi. Kas ir pēdējais? Nesapratu, kas ir pēdējais. Varbūt kādam ir ideja, kas ir pēdējais. Jā. Bet pirmā, pats svarīgākais, nedrīkstat jūs te maigoties. Nekāds maigonis te nebūs parkos. Tālūk. Ēkā ir kā lidostā, viss ir ar geitiem, ar stikliem, apsardz riņķī. Gaidam savu laivu. Braucam atpakaļ uz Taizemi. Un lūk, laikam nāk mūsu kuģi. Nav nekādas nojausmas. Un šeit ir kā lidostā. Te ir uztaisīts vienkārši visu, wow. Baigais līmenis. Viss stiklots, visur apsargi. Filmēt var, nevar. Nezinu, tur iepriekš bija zīme, ka nevar. Redzēsim, kāds viss notiks.